Drosme, ideja, izaicinājums, jaunrade, nauda, atjautība, risks, kaut kas jauns. Ja tu vēlies, lai tev piederētu kaut kas, kas tev nekad nav piederējis, vajadzēs darīt to, ko tu nekad neesi darījis. Tā teikusi modes ikona Coco Chanel. Mani sauc Mārtiņš, un es kopā ar 5 jauniešu komandām, kuras, ticiet man, pēdējā mēneša laikā ir darījušas tik daudz jauna. Mēs meklēsim atbildi uz jautājumu, kas tu esi inovācija. Dažas no komandām attīsta savas idejas, un dažas no komandām ir pieņēmušas uzņēmēju izaicinājumus. Un tam visam pa vidu vēl mēs ar saviem pārbaudījumiem. Un mēs skatīsimies, cik tad komandas ir saliedētas, inovatīvas un radošas. Sveiciens! Komanda, cik es saprotu, Via Creative. Via Creative. Kā jūs šobrīd jūtaties? Brīnišķīgi. Lieliski. Superīgi. Kā sauc jūsu komandu? 27 Club. 27 Club. Un kas ir jūsu spēcīgās puses? Uzdrīkstēšanās. Nu, viss, kas iespējams. Nu? Mēs esam vienkārši spēcīgi puiši. Pārliecināti. Programmēšana. Kā sauc jūsu komandu? Komanda augst. Un šis bija iestudēts? Protams. Vai šodien mēs kvalitīvi pavadīsim laiku? Noteikti. Es domāju, ko mēs varētu šodien darīt? Loģiski domāsim. Un kā jūs sauc? Aldos pat pārts. Es saprotu, ka tu esi atbalsts vīrie, ja? Jā. Līdz kā jums ir komandas sastāvs, kā jūs nofamplektējāt to? Pēc tiem pašā Aldos pat pārts komandā mēs esam divi kvalitīvi mainās. Bet šajā pasākumā mums vajag trīs cilvēks. Pēc mēs paņēmām gaišu prātu Alisi, mums pazīstam meiteni un jā, ceram, ka šodien izdosies. Alis, vai tu būs komandas talismans? Jā, lai jums izdodāt. Kā jums veiksies šodien, kā domā? Es domāju, ka mums veiksies ļoti labi. Cerēsim tā. Un kas būs tā jūsu veiksmes atslēdziņa, ko jūs ņemat līdzi? Es teiktu, ka saliedētība. Saliedētība. Ļoti labi, ļoti labi. Nu ko, vēlēsim veiksmes visām komandām, lai šodien izdodās izcīnīt uzvaras un varbūt, ja kaut kur paslīd kāja, lai izdodās arī daudz ko iemācīties. Noteikti arī jums, skatītāji, ir radies jautājums un vēlme uzzināt, kas tad ir tās idejas un tie izaicinājumi, pie kuriem strādā mūsu komandas. Mēs izdarījām mājas darbu un mēs devāmies ciemos pie komandām. Un mēs ieraudzījām to, ka inovācija rodās tik dažādās vietās. Nu, piemēram, metinot garāžā, braucot ar sporta auto, viesojoties dzemdību nodaļā. Un tieši tikpat dažādas un interesantas ir arī mūsu komandas un viņu veidotās idejas. Jums būs iespēja iepazīties ar to visu gan šajā raidījumā, gan arī nākamajos raidījumos. Bet tagad gan sākam spēli! Beidzot tas brīdis ir klāt, kad mēs esam gatavi sākt mūsu spēli Kas tu esi inovācija. Tāpēc aplaus ovācija! Es ceru, ka arī mūsu komandas ir gatavas lietot kādu jaunu inovāciju vai lietot esošās zināšanas, lai atbildētu uz 6 jautājumiem. Un lai mēs varētu redzēt, mums ir jānoskaidro, kādi tad ir pirmā uzdevuma noteikumi. Jautājumu cilpas. Mērķis. Iegūt pēc iespējas vairāk punktu, risinot attēlu un jautājumu rebusus. 6 jautājumi. Katram jautājumam 3 minūtes. Katrā jautājumā ir iespēja izmantot mājienus, kas izšķir komandu rezultātu vienādu punktu gadījumā. Par katru pareizu atbildi 2 punkti. Izņemot 6. Jautājumā, kur atbildot ar 1. Mēģinājumu 7 punkti, ar 2. 4 punkti, ar 3. 2 punkti. 2 no 5 komandām jau ir ērti iekārtojušās, lai pieņemtu to 1. Izaicinājumu. Komanda Augstne ar aplausiem un komanda Vija. Uz starta līnijas un pa labi no manis ir Autosport pārts komanda. Ar aplausiem sveicam! Un pa kreisi no manis ir Hydrosprout komanda. Ar aplausiem! Vēl ir 2 komandas. Liktos, ka vienai komandai būtu jāspēlē, bet ir 2 komandas, jo
jaunieši ir metuši izaicinājumu arī VIPS komandai, nu, kur ir tāds nu, ģenerālais motors, jeb nu, tie galvenie iemesli, kāpēc mums var notikt šāda te brīnišķīga spēle. Un VIPS komandas ir pa labi galvenās dalībnieces ģenerātori, vai ne? Tie, bez kura šīs te viss nenotikt, un jaunieši ir metuši izaicinājumu, lai tā teikt pašas nobauda to, ko dod arī mūsu jauniešiem izbaudīt. Tāpēc es skatos, arī smaids ir, mazais stresiņš arī ir, acīs viss ir kārtībā. Un otrā pusē ir komanda 27 Club! Jev! Dāmas, gatavs? Gatavs. Gatavs. Kungi? Jā. Autosporta pārds gatavi? Gatavi. Hydrosprout gatavi? Gatavi. Vēl pēdējais jautājums. Vai jums ir kādi jautājumi? Un jums ir kādi jautājumi? Jautājumi nav. Es ceru, ka tie radīsies spēles gaitā. Un katrai komandai būs 3 minūtes, lai atbildētu uz vienu jautājumu. Kā viņiem veiksies, to mēs tūlīt redzēsim. Tāpēc atskaita no 5, lai mēs varētu startēt šo spēli. Nu ko? 5, 4, 3... 2, 1, aiziet! Aiziet! Pirmais jautājums parādās komandām planšetēs, un viņi sev ir diezgan pārsteigts. Oho, es dzirdēju par pirmo jautājumu. Kamēr komandas domāja, es atgādināšu, ka ir iespēja arī lietot palīdzību, jeb mājienus. Ja nu gadījumā saprot, ka te ir tas pineklis bišķiņ par lielu, būs arī kāds mājiens, kurš palīdzēs nedaudz ātrāk tikt pie pareizās atbildes. Nu, komandām vēl ir pusotra minūte. Lai saprastu, kura tad ir pareizā atbilde. Komandas ir atbildējuši. Aplausi, kā saka, pirmais cinīts ir nogāsts. Šodien bija jāpadomā, bija jāpadomā. Negaidījām tādu jautājumu, kā pirmo jautājumu. Pārsteigums. Pārsteigums, jā. Zinot jūs pieredzi, kāds bija pirmais jautājums? Bija no tiem vieglajiem vai bija tas grūtais? Lika padomā. Jā. Tas varētu tā teikt. Geogrāfi, jāmācās geogrāfiju mazliet spēcīgāk iespējams. Jā. Ļoti skaistas bildes bija. Viss izpētījām un nonācām pie secinājuma. Kā jāizbrauc. Kā es domāju, būs pareizi? Cerams. Nu, jā, intuīcija saka jā. Tā ir Āzija. Neviltots prieks, dāmas, jūsu pusē. Es dzirdēju prieks un atvieglojums, ka jā, pareizi atbildi. 27 Club? Zinājāt, visi bija. Aiziet, laižam, vai ne? Dodat nākamo, kur ir nākamais? Jau visas komandas ir iekarsušas. Aiziet, otrais jautājums. Ak, nē. Jūs jau dzirdat. Ak, nē, kas tas tad? Es skatos, ka viņa Creative ir pieņēmusi savu atbildi. Nu, kur viņa iesniegs? Tur bija tāds, viss vairāk necīnamies. Aiziet. Var parādīt, ko tad jūsu komanda risina, ja? Kā viņiem ir ar augiem, ar ziediem, ar puķiem? Es domāju, ka par cik Nils ir, tur sēž un Nils labi saprot bioloģiju, es domāju, ka augi arī viņam nesakādās problēmas. Viņš ir ļoti pieprasīts uz olimpiādēm, skolotājs gaida viņu uz katru olimpiādes, tā kā es domāju, ka viņš ir ļoti labs. Skatamies! Otrā jautājuma pareizā atbilde ir tūpes. Wow! Pārsteigums! Autosporta pārds, es skatos, jūsu acīs tiešām parādījās pārsteigums. Uz ko jūs likāt? Uz neķēm. Hydrosprout, trapjāt? Aizšāvāt garām. Aizšāvāt garām. Yes! Skatos, VIPS dāmas ir priecīgas. Džekiem bija tāda nopūta, man liekas. Jā. Ko jūs likāt? Kas jums bija aiz ārā? Neļķis. Mēs likām neļķis. Dodamies tālāk. Trešais jautājums. Ding dong. Trešais jautājums. Diezgan karsts jautājums. Ļoti, ļoti daudz dvieļa, saule, ūdens, eļa. Un kurš tad bija nu, tas variants, kurš jums likās viss atbilstošākais? Dvielis. Dvielis. Kā šis jautājums patika? Nu, viegli. Labā. Bet liekas tāds, likās viegls, bet liekas, ka būs kaut kas tāds piņķerīgs. Slidens varētu jau kā paslīdēt. Jā. Kā ir dāmas bieži apspriež peldkostīmus? Pludmalēs. Nē. Nē. Ko tad apspriež pludmalēs dāmas? Gliemežvāks. Labi, paliksim pie gliemežvākiem. Abrakadabra, skatamies. Pareizā atbilde ir... Dvielis. Jā. Let's go. Ir?
Yes. Ir! Prieks saucien ir! Dāmām ir neliels... Let's go! Dāmām neliels klusums un, aiziet, ko jūs atbildējāt? Kas jums bija? Losjons. Kā jau teicu, slidens jautājums. Slidens jautājums. Kamēr komandas gatavojas nākamajam jautājumam, pienācis laiks jūs iepazīstināt ar kādu no komandām un viņu realizēto inovāciju. Atceraties, es pirmajā raidījumā stāstīju, ka vienai komandai izaicinājums saistās ar dzimstību. Nu tad lūk, pienācis laiks plašākam stāstam. Es esmu Gustavs un es esmu dzimis Vidzemes slimnīcā. Es esmu Krista un es esmu dzimusi Vidzemes slimnīcā. Es esmu Estere un es esmu dzimusi Vidzemes slimnīcā. Es esmu Santa un esmu dzimusi Balvas slimnīcā. Mani sauc Ervīns un es esmu dzimis Smiltenes slimnīcā. Es esmu Nikola un esmu dzimusi Latvijas ģimenes centrā. Un mēs esam komanda Via Creative. Mēs šobrīd strādājam pie projekta Piedzimt Vidzemes slimnīcā, un tas mūsu mērķis ir izstrādāt mārketinga stratēģiju Vidzemes slimnīcas dzemdību un ginekoloģijas nodaļai, lai piesaistītu pēc iespējas vairāk jauno māmiņu, izvēlēties kā dzemdību vietu tieši Vidzemes slimnīcu, kā arī tādā veidā kopumā celt Vidzemes slimnīcu atpazīstamību un popularitāti Latvijas iedzīvotāju vidū. No, labdien! Labdien! Nu tad nāciet lūdzu iekšā. Jūs esiet atnākuši uz dzemdību un ginekoloģijas nodaļu Vidzemes slimnīcā. Kā jūs varat redzēt, šeit ir sarkanas un zilas bumbiņas. Nu, jūs droši vien saprotat, ko tas nozīmē, ne? Zēni un meitenes. Tur, kur bumbiņas ir uzlīmētas viena otrai pamīšu virsū, tie ir dvīņi. Ja, tātad arī šī gada janvārī, kā jūs redzat, mums jau ir divas dvīņi meitenes. Tad mēs tagad ejam uz priekšu tādā virzienā, kā mēs ietu, ja jūs būtu ieradušies uz dzemdībām, un tad es jūs vedīšu uz dzemdību zāli. Iztēlojieties, ka jūs tagad nākat uz dzemdību zāli, ja? Efektīva studēšana notiek studentiem, ka studenti tiek iesaistīti un studenti tiek iedvesmoti. Un efektīva apmācība notiek vidē, kas ir profesionāla un kur lietas notiek pa īstam. Šitien saprotat, kas notiek, ja? Te liek bibeni, sēž vannā, ar kājām atsperās, vai nu šitik plati vai šeit, ja, jo dzemdību procesā, tā ka mēs spiežam bērniņu, mums vajag ritīgi atsperties, ja? Stumties ar kājām prom un saliecoties stumt bērniņu ārā. Ļoti emocionāli šeit. Viss mēs arī patiesībā tāds, es domāju, diezgan unikāls brīdis, ka mēs šeit filmējoties arī šajā momentā divi bērniņi nāca pasaulē. Un tad mēs dzirdējām gan tos bērnu pirmos brēcienus, gan arī tos mātes emocijas, kā tad nonāk līdz šim te dzemdību mirklim. Arī jutām līdzi. Jā. Nu, es domāju, ka vairāk ir jāiesaista pašas māmiņas arī. Nu, es domāju, ka viņām, nu, tie pieredzes stāsti tā kā vairāk ir izjustāk jāizstāsta, lai pārējās arī, nu, tā kā iedrošinātos tajā pat laikā, lai būtu tā uzticība arī tie Vidzemes slimnīcai un tā. Tad esam veidojuši intervijas un fokusgrupu diskusijas ar jaunajām māmiņām, un tad arī ar to mēs nonācām pie šiem te kritērijiem, pēc kuriem māmiņas izvēlas dzemdību vietu, un arī sapratām, jā, kas būtu tas uzrunājošākais, un jā, kā Santa jau minēja par šo te iesaistīt vairāk māmiņas, un patiesi māmiņas arī akcentē to, ka viņas gribētu jā, redzēt vairāk atsauksmes tieši no māmiņām, redzēt vecmātes, piemēram, videoklipos, redzēt vecmātes fotogrāfijās, nu, lai tas būtu tāds maksimāli dzīves un īsts, lai jau pirms iepazīšanās ar vecmāti māmiņa jau zinātu, kas viņu varētu sagaidīt un cik forši tad ir piedzimt Vidzemes slimnīcā. Ja jūs kopā ar dzemdētājiem vienlaicīgi uzņemt cik māmiņas, kas nu... Mums vispār ir 20 vietas. Un plus vēl tās četras dzemdību zāles, jo dažkārt jau ir tā, ka tie dzemdību zālē arī iznāk diezgan ilgi pavadīt. Nav jau tā kā nākam pēc stundas uzreiz jau visi galā un pēc divām stundām jau istabā. Dažkārt ir tā, ka garākas stundas jāpavada tajā dzemdību procesā. Šeit dzīvo ģimene kopā, parasti tētis arī paliek pietiekami daudz vietas ir, lai abi divi varētu šeit uzturēties un pavadīt tās dienas kopā.
tad man liekas ļoti forši ir tas, ka es atnāku vakarā vai naktī kādreiz, ka tētis maina autiņu diksītes. Ja, mamma guļ un atpūšās, un tētis nomazgā dībenu bērnam, saģērbiņu, iedod mammai atkal uz barošanu. Nu, droši vien tas nav salīdzināms ar dzemdību pieredzi nekādā veidā, bet pēc šīm te sarunām ar māmiņām, un tā es jūtos ļoti, ļoti zinoši, jo māmiņas ir tiešām atklātas un stāsta par to, kas notiek dzemdībās. Un, nu, ir tā sajūta, ka jā, ka es gandrīz būtu gatavs, ja ne dzemdēt, tad palīdzēt noteikti dzemdībās, piedalīties dzemdībā. Jaunieši tādi kā šie šodien, ja, es domāju, ka viņiem nekādu šaubu nebūs par to, vai ir jāiet līdz uz dzemdībām. Un varbūt, ka ne tieši tā kā jāiet, bet kad gribās iet, ja? Jaunieši, es domāju, ir atvērti visam. Mūsuprāt, tas lielākais iegums no projekta būtu tā gandarījuma sajūta par to, ka mēs ar savām idejām un risinājumiem spētu uzlabot Vidzemes slimnīcas dzemdību nodaļas tēlu, veicināt izpratni vispār par pakalpojumiem, kā arī nodrošināt, lai topošajām māmiņām būtu ne tikai pietiekams atbalsts, bet arī pozitīva pieredze šajā, nu, vienā no dzīves skaistākajiem mirkļiem. Un mūsuprāt, tas ir ļoti svarīgi. Lai šī stratēģija, mūsu radītā stratēģija, palīdzētu sagaidīt jau 1000 bērniņu Vidzemes slimnīcā 2024. gadā. Es ceru, ka nākamais jautājums neliks vilties, būs arī diezgan interesants, tāpēc, kā saka, netīram nostart vielu nekādu sviedru lāses, dodamies ceturtajā jautājumā. Aiziet! Šeit jau komandas jau nojauta. Ā, šeit kaut kas ir jāraksta. Jā, ir nedaudz savādāks uzdevums. Pirmie bija jāizdomā, kur atbildi pareizā. Šeit ir jāizdomā pašam savu atbildi. Kurš tad šīs te bildītes saliekot kopā? Ir pareizais atbilžu variants, un tas arī jāierakst. Elementāri, Vatsoni. Bet kāpēc taurenis? Jo man vienkārši šis reizes tagad zīdets vēršmetrās vēsturē. Ko? Tas ir zīdets vēsturē. Ok. Vēl vienu minūtu augstnē, lai viņa atbildētu šo jautājumu. Netraucēs viņu saka, kurš Mārč nemaisies. Šīs būs labi. Būs pareizāk. Būs pareizāk, jūs zinat, jā? Mēs esam pārliecināts. Mhm. Ko jūs atbildējāt šajā te jautājumā? Nil. Nil? Nu, mēs atbildējām zīdus. Nu, kamieļi, asfalts, un tad kaut kāds ceļš, kaut kāds transports, un tauriņi, tad jau ir kūniņus, un no tā ražo zīdu ceļš, kas cits var būt. Kāda tad ir pareizā atbilde? Pareizā atbilde ir... Kāpēc tā? Kāpēc malači? Mēs jau jūtam līdzi viņiem. A, jūs, nu, jā. Jūs pārdzīvojat vairāk par viņiem nekā par sevi, nekā par savu atbildi. Jā. Nu, tas ir motors, nu, tas ir VIP motors. Ļoti labi. Tas nozīmē, ka gaisotne ir laba, visi ir priecīgi. Dodamies tālāk pie piektā jautājuma. Deduktīvs princips. Izslēdzām. Jā, to, kas tiešām droši vien, ka nederēs un cerams, ka izslēdzāt nederēs. Izslēdzāt tumsu, ieslēdzāt gaismu. Jā, un parādījāt atbildi. Tie ir labākie spēki, kas bija jums? Paši labākie. Kā jūs to izvēlējāties labākos spēkus? Pēc vidējās atzīmes. Matīs, es skatījos, ka tu pēdējā brīdī, kad piespiedi pogu un pēc tam nedaudz tā galva papurinājies. Kāpēc tā? Nāsam pārliecināti par mūsu iesniegto atbildi. Skatāmies, kas tad ir piektā jautājuma pareizā atbilde. Pam! Yes! Āfrika! Yes! Es esmu būtruski! Augsne? Šoreiz, diemžēl. Šoreiz aizšāvāt garām, jā? Tagad ir tas... Jā? Mazais bēdu nopūtiens. Nebēdājamies. Vēl viens jautājums mums ir priekšā, bet šīs jautājums ir diezgan nīknas jautājums. Tur būs jāpaņem palīgā viss iepriekš redzētais un loģiski jāatrod. Pareizi atbildu šo sesto jautājumu. Līdzi te ir paņēmuši planšeti no mūsu tiesneša, vienkārši brutāli atņēmuši un mēģina atrisināt savā starpā. Džeki, kāds ir risinājums? Ko jūs varat pateikt par to? Dimbai. Nils nepalīdzēs? Nē. Bez izēju. Mēs izmantojām mājienus katrā tajā pakāpienā. Un mājiem bija tieši par to, ko mēs domājām,
bet mums vienkārši nav tas vārdu krājums, lai mēs zinātu, kā to lietu sauc. Bija kāds brīdis, kad šajā te uzdevumā visos sešos jautājumos, nu tā teikt, kompas uzkārās. Bija kāds brīdis, vai viss strādāja bez aizķeršanās? Nu, viss strādāja, bet nevienmēr pareizi. Cik daudz viņi zina, cik viņi ir erudīti? Samērā, man liekas. IT jomā jābūt zinošiem, vai tur tā var no uz veiksmi izbraukt? Zinošiem, loģika, lai labi strādā. Un sestā jautājuma pareizā atbilde ir turbāns. Vija krieja tev ļoti priecīgi. Augsne? Nebija pareizi. Turbāns. Tagad zinājām. Kā jūs angliski domājat, kas bija jūsu versija angļu valodā? Gaidījāt? Ir dzirdēts, bet jā, tas bija tas vārds, ko vajadzēja dabūt ārā. Nu ko, kastēs inovācija? Pirmā kārta ir noslēgusies, un man blakus ir Rolands, kuram pateicoties, tad mēs ielikām mūsu komandas intelektuālā slodzē. Un, Roland, kā mūsu komandām veicās? Dažādi. Gāja dinamiski, un rezultāti ir daudzveidīgi. Faktiski jau intelektuālā slodze bija tāda vairāk, pirmkārt, saprast, kas tas tur ir domāts. Un tālāk ir tāds komandas tāds lēmumu pieņemšanas, ideju apkopošanas process. Teiksim, tā šeit bija svarīgi tas, cik kvalitatīvi tiek veikt šis te brainstorms un kaut kādu lēmumu pieņemšanu. Ko jūs no šīs te pirmās kārtas ņemsiet līdzi otrajā, ja tiksiet darīt trešajā kārtā? Labu sadarbību ar komandu. Laba savstarpēja komunikācija noteikti. Jā, izmantot pēc iespējas vairāk doto laiku, lai kārtīgi izdomātu pareizo atbildi. Ko esat sapratuši savā komandā? Nevajag domāt pārāk tālu. Vai jūs varētu arī uzlaust šādu te ierīci un šādu te programmu? Nu, tur vajadzētu noteikti papildus aprīkojumu. Bet rekur jau aiziet, jau padod tikai, vai ne, mazo pirksti, viņi paņem uzreiz visu roku. Cerējām, ka es laiku būs tāds taisnis, vienmērīgs brauciens, bet tomēr dažs brīžs arī bišķi pa daudz senes. Mēs sapratām, ka ir jāsaka savas domas visas ārā, vienalga, vai tev liekas, ka tā ir atbilde pareizi vai nepareizi. Vienkārši ir jāsaka, ko tu domā, jo tad mums vismaz ir kaut kāds atskaits punkts, kurus mēs varam salīdzināt, kurš varbūt ir labāks atbildei. Rezultāti līdzīgi, jāsaka tā, ka tiem, kam tur ir mazāk punktiņi, ja, tur, tiem būs jāpacīnās, lai pierautu klāt, bet tas ir iespējams. Un tas nozīmē, ka mums nākamais uzdevums, kas mūs sagaida, cik viņš varētu būt tāds āķīgs mūsu komandām, vai cik ļoti viņām varētu tas patikt? Patiks, noteikti vienā brīdī visiem patiks. Uzdevums ir tāds, tiks dot materiāli, būs kaut kas jārada. Un tad jau redzēsim. Būs kaut kas jārada no tā, cik labi tiks radīts, tiks gūts rezultāts un attiecīgi ir punkti. Nu, viņi jau ir forši jaunieši, lai izmanto savu enerģiju savā labā un citu labā. Nu, te viss būs kārtībā. Pēc nedēļas tiekamies nākamajā Kas tu esi inovācija raidījumā, kad komandas turpinās spēli. Starp citu, vai tu atceries, kā uzlocīt lidmašīnīti? Es ceru, ka jā, jo mūsu komandām tas lieti noderēs. Ho, es atcerējos. Tiekamies! Nākamnedēļ.